Re, viss ēters ir te! No šīs nedēļas Latvijā oficiāli sākas gripas monitorings. Sākas arī vakcinācija pret saslimšanu ar agresīvo vīrusu. Gripa visticamāk būs tāpat kā vienmēr, bet cilvēki pret to būs uzņēmīgāki, tā norāda infektologi. Jā, un tas iemesls ir gandrīz trīs sezonas ilgie ierobežojumi, kur dēļ lielākā daļa sabiedrības ar gripu nav slimojusi un imūnā atmiņa tai nav bijusi trenēta. Un turpina Zanda Ozola Balode. Vakcinācija pret gripu visā Latvijā ir sākusies. Uz to iepriekš nav jāpierakstās. Vairākām sabiedrības grupām valsts gripas poti apmaksā. Gripa ir īpaši bīstama senioriem, cilvēkiem ar hroniskām saslimšanām un pavisam maziem bērniem. Tāpēc šīs sabiedrības grupas infektiologi uzrunā īpaši un aicina vakcinēties. Laikam tieši gripa varētu būt tā nežēlīgākā, kas sagaida mūs šajā rudens ziemas sezonā, un tas ir tā saucamais imūnais parāds. Dace Zevācka norāda, trīs sezonas sabiedrības vairākums nav trenējis imūnu atmiņu pret vīrusiem, tāpēc vīrusu sezonā saslimstība varētu būt smagāka, īpaši ar gripu. Patiesībā tas var maksāt īpaši riska grupām dzīvību. Mēs nekad nevaram prognozēt, kurš cilvēks un kad saslims viegli, kad vidēji smagi un kad smagi. Tāpēc, ka tā vienmēr ir miedarbības starp mikroorganismu un makroorganismu, starp gripas vīrusu šī gadījumā, kas ir agresīvs, un cilvēku organismu. Vissmagāk slimo tieši mazi bērni, zīdaiņi, pusaudži reti, kad tiek hospitalizēti, bet jau maijā, jūnijā arī šeit bērnu slimnīcā netipiski, pavisam netipiski, mums bija augsta pusaudžu hospitalizācija ar gripu. Un visticamāk, ka tāds scenārijs varētu būt arī nākamajā ziemā. Pirmos secinājums par to, kā gripa šajā ziemā varētu uzvesties mūsu platuma grādos, var izdarīt, vērojot gripas izpausmes Austrālijā un Jaunzēlandē, kur tā plosījās laikā, kad mums bija vasara, bet tur ziema. Bija ārkārtīgi augsts bērnu jauniešu saslimušo skaits, augstas hospitalizācijas skaitļi un salīdzinoši arī mirstības skaitļi, un jo īpaši jaunu cilvēku populācijā. Vienīgais veids, kā droši sevi pasargāt pret ilgstošāku slimošanu, kā arī komplikācijām, ir vakcinācija. Riska grupas valsts apmaksāto vakcīnu var saņemt pie ģimenes ārsta. Taču infektologi vakcināciju iesaka katram, kas nevēlas ilgstoši slimot ar agresīvu vīrusu, kas var izraisīt smagas komplikācijas. Arī spēcīgiem cilvēkiem. Zanda Ozola Balode un Igors Stāts, Latvijas televīzija.